Re, viss ēters ir te! Liepājas autobusu parks nespēja izpildīt saistības un kopš 1. Jūlija ik dienu atceļ desmitiem reisu Aizkrauklē un Ogrē. Kopējais atcelto reisu skaits šodien pārsniedzis 280, liecina informācija uzņēmuma mājaslapā. Sabiedriskā transporta padome rīt spriedīs vai laust līgumu ar uzņēmumu. Liepājas autobusu parks situācijā vaino strauju saslimšanu šoferu vidū un nav arī izdevies darbā pieņemt pietiekami daudz autobusu vadītāju. Un par to plašāk stāsta Māris Klūga. Jau gandrīz nedēļu katru dienu Liepājas autobusu parka mājaslapā lasāmi paziņojumi par atceltiem reisiem Aizkrauklis un Ogres apvidos šoferu trūkumu dēļ. Piemēram, šodien atcelti gandrīz 40 reisi Aizkrauklis pusē un 16 reisi Ogrē. Šos maršrutus Liepājas autobusu parka sāka apkalpot 1. jūlijā. Uzņēmums vēl dienu pirms uzsākšanas, 30. jūnijā, apliecināja, ka viņu rīcībā ir pilns šoferu skaits, kas ir nepieciešams, lai nodrošinātu visa līguma izpildi. Un pēc tam 1. jūlijā atzina, ka vairāk kā 10 šoferi nav ieradušies darbā. Varbūt ārkārtēja situācija, ka šoferis saslimst un kādu reisi neizpildi nenotiek, bet šādā apjomā tā nedrīkst būt. Par tiesībām pārvadāt pasažierus Ogrē un Aizkrauklē Liepājas autobusu parks izkonkurēja līdzinējo pārvadātāju Cata. Liepājas autobusu parka vadītājs Leonīds Krongords neslēpj, ka uzņēmums darbam uzrunājas Cata šoferus, kas maršrutos braukuši līdz šim, taču ne visi piekrituši. Viena daļa ir izvēlējušies mums pievienoties, viena daļa ir izvēlējušies palikt, manuprāt, dikstāvē vai kaut kādā situācijā. Tuvākajās 10 dienās ceram atrisināt šo nodrošināt reisu pilnā mērā. Vienlaiks Krongorns stāsta, ka uzņēmums būtu varējis reisus izpildīt arī ar esošajiem šoferiem, taču vairāk nekā 40 darbinieki vienlaikus saslimuši. Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācija, no kuras Liepājas autobusu parks ar konfliktu izstājās pirms 2 gadiem, situācijā vaino gan uzņēmumu, gan autotransporta direkciju. Asociācijas vadītājs uzskata, ka konkursā iztrūkušas pārbaudes par to, vai pretendentiem pietiks šoferu. Savukārt Liepājas autobusu parks viņi ieskatā pārāk paļāvies uz šoferu pārvilināšanu. No turienes rodās arī šī autobusu vadītāja deficīti un kaut kāds maldīgs priekšstats par to, kad, nu, ja es startēšu uz citu šo te apgabalu, kur es šobrīd nebraucu, tad man šie šoferi būs. Nē, gluži tā to pieņemt nevar, jo, kā jau es iepriekš teicu, ir daudz dažādu faktoru, kas ietekmēs arī pašu autobusu vadītāju, faktiski turpināšanu vai neturpināšanu darbu šajā nozerē. Ošanieks uzskata, ka līgums ar Liepājas autobusu parku valstī būtu jālauž. Par to arī spriedīs sabiedriskā transporta padome. No autotransporta direkcijas vadītāja Godiņa teiktā gan izriet, ka ar līgumu laušanu varētu nesteigties, jo pārkāpumu periods esot īss. Tas nebūtu tādā ziņā samērīgi pret 10 gadu līgumu, bet katrā ziņā uzņēmums apzinās, ka ja šis jautājums netiek atrisināts pārskatāmā nākotnē, tad šāds risks noteikti pastāv. Problēmas ar pārvadātājiem ir arī citviet Latvijā. Firmai Nordeka 1. jūlijā bija jāsāk apkalpot pasažieri Limbažos, Siguldā un Cēsīs. Taču firmai nav prasībām atbilstošu autobusu pietiekamā skaitā. Tāpēc šajās vietās vēl gadu pasažierus turpinās vadāt līdzinējais pārvadātājs Cata. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.